No šīs nedēļas Cēsiniekiem pēc pusotra gada būvniecības atvērts rekonstruētais un ilgi gaidītais stadions. Noslodzes stadionam netrūks, jo turpat blakus atrodas Nacionālo bruņoto spēku instruktoru skola un Cēsu profesionālā vidusskola. Jau tagad ieplānoti vairāki valsts mēroga sporta pasākumi, kas nākam vasar notiks Cēsīs un turpina Vidzemes televīzija. Jauno stadionu skrejceļu pirmie iemēģināja Cēsu sporta skolas aktīvisti, un lai gan vietām tas ir nedaudz aplidojis, sportot gribētu aizina, ir milzīgs prieks, ka Cēsīs beidzot ir moderns stadions. Iespējas tagad ir ļoti labs par stadionu, un ļoti vasarā noderēs arī pavasarī, ka vajadzēs trenēties izturības skrējienas ātrumu, tad būs ļoti labi. Skrejceļš, bērnu rotai, laukums un āra trenažieri ir tās zonas, kas ziemas mēnešos ikdiena būs atvērtas sportot gribētājiem. Taču pavasarī būs pieejami arī pludmales volejbola sektori, laukums basketbolam, volejbolam un tenisam, kā arī būs iespējams trenēties dažādās vieglatlētikas disciplīnās. Tā ir iespēja arī Cēsu sporta skolas jauniešiem trenēties, tā ir iespēja trenēties NBS puišiem un meitenēm. Tā kā ir dažādas grupas, kuras ļoti, ļoti gaidīja šo stadionu un kuras būs priecīgas to izmantot. Arī Cēsu profesionālās vidusskolas audzēkņi jaunatvēto stadionu nākotnē izmantos bieži, jo tas atrodas pie pašas mācību iestādes. Sporta skolotājus ar modernais skrejceļš ļaus stundas ārā aizvadīt daudz garāku periodu. Beidzot, laikam mēs varēsim izpausties šeit. Nebūs tikai futbols un skriešana, bet tagad viss šeit ir pielāgots tā, lai katrs varētu kaut ko atrast priekš sevī. Plānots, ka vasarā Cēsīs notiks gan valsts mēroga futbola mači, gan pludmales volejbola turnīri, kas pulcēs lielu skatītāju skaitu. Tiesa gan pagaidām skatītāju tribīnes izvietotas vien pie atsevišķiem sporta laukumiem. To būvniecība iepratīm futbola laukumam notiks nākamajā vasarā. Pavasarī uzsāks tribīņu būvniecību, ko ir plānots pabeigt līdz nākamā gada rudenim, kas ir tā kā stadiona rekonstrukcijas otrā kārta. Un tās būs ne tikai tribīnes, bet zem tribīnēm apakšā arī telpas tiesnešiem, noliktavas, gan sportām, ģērbtuves, sanitāriem mezgli. Kopumā stadiona rekonstrukcijā līdz šim investēta 2,8 miljonu eiro, no tiem 1,5 miljonu ir valsts ieguldījums. Svinīga stadiona atklāšana plānota pavasarī, kad sāksies aktīvā sporta sezona. Laura Jansone, Andris Gutmans, Vidzemes televīzija.